kopējā darbā un pūliņos mēs esam sasnieguši daudz un padarītais darbs baudīt slavu šo grandiozo darbu ierocinātājam mūsu vadonim. Šeit atkarībā pirmā prasība ir viens likums visiem, vienas tiesības visiem un viena taisnība visiem. Visiem viens likums, ja viens likums ir dots un rakstīts un paraktīts, tad viņš ņemjās uz visiem veķiem.